6, 5, 4, 3, 2, 1, starts! 100 gar betonu, 10 rotors no labās! Desmit kreisais, trīs vēlu uz labo 5. Uz kreiso 3. Pa āru. 20 rotarī labais 3 uz kreiso 2 uz labo 6. No kreisās labais 3 turē uz kreiso 4 uz 3. Tramplīns pa vidu. 30. Labais 4 iekša uz kreiso 3. 50. Kreisais 5 garš iekša. 20. Rotors no kreisās ātrs. Kreiso 1, 10, kreisais 2, 4,